Izstāsti Latvijai nedēļas nogalēs atklās tev to, kas ir svaigs un aktuāls. Par dzīvi, par atpūtu, veselību un uzturu. Tik daudz ir jomu, kas veido mūsu ikdienu. Tādēļ skaties un sadzirdi, ieklausies un sajūti, jo mums ir tev jaunumi. Seko un uzzini! Mēs šodien varam vaļā jaunumai fitness klubu, kas atrodas Zietniekkalnā, tirdzniecības centrā Aleja. Un es gribētu teikt, ka šīs klubs būs paredzēts visiem apmeklētājiem, jo mēs piedāvāsim ļoti dažādas pakalpojumus, dažādas nodarbības, un es ļoti ceru, ka visiem tas patiks. Pie mums Alejā, šeit jaunajā Zietniekkalna 14. Mai fitnesā, mums ir pieejamas ļoti dažādas grupu nodarbības, un man liekas, ka klientu loks, kuru mēs varam apmienāt, ir ļoti dažāds, jo mums ir tāda lieta kā Studio X, kas ir mai fitness veidota koncept nodarbība. Zāle būs tāda īpaši apgaismota, ne tik gaiša kā šeit, tādā mazliet tā kā ballītes atmosfērā, ļoti augsts intensitātes nodarbība, tad arī šajās zālēs, gan šeit, gan blakusēs sienas, būs jauna nodarbība barē, kas ir jaunums visā mai fitness tīklā Latvijā. Mums tāda nodarbība līdz šim nav bijusi, kas ir spēka treniņš ar baleta nedaudz elementiem. Tā nav dejošana, bet tas ir tāds specifisks spēka treniņš, kas arī varētu būt pieejams ļoti dažādai vecuma grupai. Un arī blakus zālē būs pieejams senioru nodarbības, tā kā arī auditorija ir ļoti plaša, kurus mēs varēsim iepriecināt. Šeit būs arī zumba, šeit būs arī augsts intensitātes treniņi, tādi kā Nike Training Club, kā funkcionālais treniņš. Tā kā visus gaidām šeit Alejā. Aizvien populārāk ir privāto treneru apmeklētība mūsdienās. Cilvēki vairāk domā par savu veselību, seko līdzi gan ikdienai, gan arī tam, ko cik daudz mēs kustamies, ko mēs darām, kāds ir mūsu uzturs. Tāpēc privātais treners nes lielu lomu katru cilvēku dzīvē, un noteikti kāds nav pamēģinājis un izmantojis šādu pakalpojumu, ieteiktu visiem to izdarīt, jo tas ir principā tas pavar tādu jaunu dzīvē sākumu, jo kā jau es bieži vien privāta treneri salīdzinu ar zobārstiem, mēs paši neejam zobu savu raut ārā, tad arī nevajadzētu iet un eksperimentēt zālē, bet prasīt kādam, kurš ir profesionāls šajā jomā. Līdz ar to privātais treners lieliski iespēja, un ja jums ir abonements My Fitness, tad ir lieliski iespēja arī apmeklēt džimā VC nodarbību, kas ir bez maksas. Privātā trenera pavadībā jums izstāstīs par zāli, parādīs trenežērs, kāda pareizē tehnika un visas pārējās niedzes. Mums jau šobrīd ir 14 klubi, līdz ar to nebūs grūti atrast, es domāju, kādu klubu, kurš ir tuvāk. Un izvēlēties attiecīgi arī sev piemērotu treneri. Kā to darīt? Mājaslapā vai aplikācijā My Fitness var iet apstīties lieliski un vienkārši nērti atrast privāto treneri. Arī pieejams gan telefona numurs, gan arī e-pasts, kur jūs privāti treneri varat sazināties un sarunāt turpmāk treniņu vai vienkārši pakonsultēties sev aktuālos jautājumos. Esiet sportiski, esat veselīgi un laipni aicināt pie mums jaunajā My Fitness Zietniekkalns. Flexisec ir īpaši izstrādāts, lai apkarotu ar osteoartrītu saistītas locītavu sāpes un ir tikpat efektīvs kā vadošie lokālie recepšu medikamenti, kas izmēģināti pētījumos, kuros piedalījušies simtiem pacientu. Cilvēkam ir daudz desmit, faktiski simtos locītavu, un locītavus raksturo vairāki elementi, kas ir obligāti katrā locītavā. Tātad ir vismaz divi kauli. Kaulu galus, kur savā starpā veido locītavu slīd viens ar otru klāja skrimslis, un locītavu ietver locītavus kapsulu, kas veido locītavus dobumu, kas ir noslēgts. Un ļoti svarīgi, ka locītavus kapsuls iekšējā slānī ir sinoviālais slānis, un tas ir tāds bākstiņām sakrokots slānis, kas ražo sinoviālo šķidrumu, kas piepilda šo locītavus kapsulu, un sinoviālais šķidrums no vienas puses mēs varam teikt, tā ir tā kā tā eļojošā viela, kas tos locītavu ieļo, lai tā slīdamība starp skrimšļiem ir labāk, bet no otras puses tas ir arī galvenais barojošais elements, kas skrimslim nodrošina normālu vielmaiņu. Ar locītavām var būt
būt dažādas slimības. Šīs slimības var izpausties kā sāpes, pēc tam tas var būt kustība ierobežojums, tad locītavs kļūst mazāk kustīgs. Nu, un tad jau tādos galējos stāvokļos locītava funkcija var pilnībā izbeigties un locītava, piemēram, pārkaulojas un vairāk to vispār nekādas kustības šī kaulu savienojumā nenotiek. Tātad visus tos ārstēšanas etapus mēs varam sadalīt tā, ka vispirms mums ir sāpes pacientam, pacients lieto pretsāpu medikamentus. Nu, sāpes novērš, ja kustība ierobežojuma nav, kādu laiku dzīvo. Tad pēc tam, ja sākas jau kustība ierobežojuma, ar pretsāpu medikamentiem vien ir pamaz, diagnosticē, jau attēlu diagnostikā mēs konstatējam, ka ir tiešām, piemēram, skrīmšļu bojājums, tad jau var domāt par to, ka tā tiek vai nu lietot iekšķīgi specifiskas vielas, kas atjauno skrīmsli, vai arī tās tiek ievadītas jau injekciju veidā pašā locītavā. Tā nav panacei, tas principā, protams, neizārstē pilnībā, bet tas var attālināt locītavu šo pilnīgu sabrukšanas procesu par daudziem gadiem. Tas ir arī ļoti svarīgi. Un tad trešais etaps jau ir šī ķirurģiskā ārstēšana, kad tā locītava ir jāizvieto, un tad mēs runājam par endoprotizēšanu. Mani sauc Gatis Lācis, es esmu fitnesa treneris un nodarbojos ar bodybuildingu. Reizēm sportizāju klientiem, pārvērtējot savas spējas, gadās dažādas locītavu traumas. Noder Flexisec gan maniem studentiem un man. Labdien, mani sauc Lolita. Man ir daudz brīvā laika, ko es pavadu aktīvi, strādāju dārzā, braucu ar riteni, nūjoju, peldu, bet gadās, ka man sāk sāpēt locītavas. Man ieteica gēlu Flexisec, kuru es lietoju, viņš ir ātras iedarbības un man ļoti palīdzēja. Flexisec ir gels, kas iedarbojas tur, kur tas ir nepieciešams, uz jebkuras locītavas un palīdz mazināt sāpes un stīvumu. Flexisec ir ērts ikdienas lietošanai, tas nestur zāles un neizreiz blakus parādības. Kliniski pierādīts, ka tam nav kontraindikācija ar citām zālēm. Flexisec Classic palīdz mazināt osteoartrītu izraisītas sāpes un stīvumu, bet Flexisec Active palīdz fiziski aktīvākiem cilvēkiem, kas ikdienā sporto. Flexisec lieto divas reizes dienā un tik ilgi līdz sāpes pāriet. Uzklājiet gēlu vienmērīgi plānā kārtā apkārt sāpošajai locītavai un pagaidiet 10 minūtes, lai tas iesūcas. D vitamīna lietošana ir svarīga gan ziemā, gan arī vasarā. Ko par to saka asociētā profesore Inese Mihailova? Skatāmies. Latvijas iedzīvotāja imunitāte salīdzinoši ir vērtējama kā zema. Ikvienam cilvēkam reizi gadā vajadzētu pārbaudīt D vitamīna līmeni, jo no tā trūkuma mēdz būt daudzas un dažādas veselības problēmas. Piemēram, nespēks, infekcijas slimības, matu izkrišana, muguras sāpes, depresīvas sajūtas. Mēs visi zinām, ka jālieto D vitamīns, bet diemžēl ikdienā aizmirstam par to. Cilvēki bieži vien ignorē šo, un tad D vitamīna līmenis asinīs pāris mēnešu laikā nokrītas līdz kritiski zemam līmenim. Uztura bagādinātāja lietošana nav piemērota D vitamīna deficīta ārstēšanai. Šajos gadījumos jālieto zāles, ko izraksta ārsts. Naivi iedomāties, ka kampaņveidīgi vai vienreiz ievadot D vitamīnu, mēs varēsim izārstēties vai pasargāt sevi no infekcijām. D vitamīna līmenim ir jābūt pietiekošam visu laiku. Tas nozīmē, ka D vitamīnu ir jāuzņem pastāvīgi, regulāri. Vislabāk to darīt ārsta uzraudzībā, lai ārsts nozīmē attiecīgos medikamentus, noteiktu D vitamīna līmeni un redzētu, kā tas mainās un cik liela deva ir nepieciešama. Un varētu teikt, ka daudzi cilvēki šobrīd ļoti aktīvi iesaistās savās veselības problēmās, ko es uzskatu par ļoti pareizu, un arī mudina ģimenes ārstus un mudina speciālistus jautā par D vitamīna līmeni un paši to nosaka. Jau kādu laiku visā Eiropā ir pieejams D vitamīns, kur ir jālieto vienu reizi nedēļā, un tas ir dozētas D vitamīna eļļas šķīdums, ar to pilnvērtīgi nodrošinot organismu.
Vienmēr konsultējieties ar ārstu un farmaceitu, kas ieteiks labāko risinājumu tieši jums. D vitamīna līmeņa asinīs un imunitātes ciešā saistība ir pierādīta, kā arī šī brīža publicētie dati pierāda D vitamīna vitālo svarīgumu cīņā pret COVID-19. Gandrīz vai nepareizi to saukt par vitamīnu. Šobrīd ir zināms, ka tas vairāk līdzinās hormonam, jo viņam ir ļoti daudz dažādas bioloģiskās aktivitātes. Un viena no šīm iedarbībām ir iedarbība uz cilvēka imunitāti. Ir parādīts, ka D vitamīns veicina pretinfekciozo imunitāti. Tas nozīmē, ka tas palīdz cīnīties ar elpceļu infekcijām, augšējo elpceļu infekcijām un ieskaitot arī šobrīd ļoti aktuālo COVID infekciju. Svarīgi atcerēties, ka sasniedzot optimālo D vitamīna līmeni asinīs, šis līmenis ir jāuztur, ilgstoši turpinot lietot D vitamīna uzturošo devu. Arī tā ir individuāli. To nosaka ārsts. Vienkāršākais uzturēšanas veids, kur ir jālieto vienu reizi nedēļā, un tas ir dozētas D vitamīna eļļas šķīdums. Vienmēr konsultējieties ar ārstu, farmaceitu. Šodien mēs viesojamies modes un izklaides centrā Rīga Plaza, kur savas durvis ir vērusi jaunā Filman optika. Filman ir tirgus līderis Vācijā, kas veiksmīgi darbojas arī Latvijā. Iesim paskatīties, ko tad mums piedāvā šī brīļu industrija. Bieži vien ienākot optikas salonā, es esmu aizdomājusies, vai kāds vispār ir izskaitījis, cik daudz brīļu rāmīšu šeit ir pieejami. Ja domājaties, mēs pat esam izskaitījuši, cik mēs piedāvājam. Kopā 3804 ietvaru šeit ir pieejami. Mums ir ļoti plaša optisko brīļu kolekcija un ļoti plaša saules brīļu piedāvājums. Es esmu dzirdējusi, ka šeit var dabūt arī ietvarus bez maksas, vai tā ir taisnība? Tā ir taisnība. Mums ir gan vīriešiem, gan sieviešu bezmaksas ietvari, kad pasūtot brilles, mēs maksājam tikai par lēcām. Kad mēs jūtamies noguruši, mēs bieži vien meklējam dažādas iespējas, kā atjaunoties, un spā kūra ir viena no mūsu pirmajām izvēlēm. Bet iedomājieties, cik labi rādīt brilles, kas ir izgājušas spā kūri. Pastāstiet, kas tad īsti notiek šajā spā procedūrā, un vai arī manas brilles šo procedūru var iziet? Tos izstāstīšu un uz jūsu brillēm arī parādīšu visu procedūru. Pirmā lieta, ko mēs darām, mēs tīrām viņas ultraskaņas vanniņā. Ultraskaņa ļoti labi notīra pašas brilles, viņa ar ultraskaņu izsit ārā visus netīrumus un notīra perfekti arī pat aukainus pirksta nospiedumus. Tad, kad tas ir izdarīts, tad, protams, noskalojam tīrā ūdenī, lai noņemtu visu nost, kas vēl ir atlicis. Un atliek jau tikai noslaucīt un pielaikot. Ja vēl ir nepieciešams pieregulēt deguna balstiņus vai aiz ausīm, aizlocīt nedaudz kājiņām garumu, to mēs arī šeit uz vietas visu varam izdarīt. Filman optikas salonos tiks palutināts cik vienas brilles neatkarīgi no tā, kur jūs tās esat iegādājušies, un turklāt bez maksas. Laba redze nav greznība, bet tā ir nepieciešamība. Filman optikas speciālisti veiks redzes testus, sniegs padomu, un ja jūs jau lietojat brilles vai kontaktlēcas, novērtēs, vai tās atbilst jūsu vajadzībām. Pasūtot brilles, redzes pārbauda ir bez maksas. Paldies! Gaidīsim jūs atkal Filman salonā! Esiet sveicināti, raidījumu izstāst Latvijai skatītāji! Šajā dienā esmu ieradies ciemos šeit, Rīgā, Katoļu ielā, 19, Akvavita veikalā un birojā, un mans sarunbiedrs šajā dienā ir Aivars Lasmans. Šodienas temats sarunai būs gan ūdens, gan arī gaiss, un, protams, tas svarīgi, ka kvalitatīvs un veselīgs, jo tā ir mūsu ikdienas liela sastāvdaļa, lai mēs justos labi un veselīgi. Tātad, Aivar, mans jautājums par to, kas tad ir jonizēts ūdens? Tas nav nekāds brīnums, nav nekāda pasaka. Tas ir ūdens, ko mēs taisam elektrolīzes veidā par jonizēto katods, anods, mīnus, plus, sadalot uz attiecīgiem minerāliem elektrolītiem. Un kādēļ cilvēka organismam ir svarīgs šis tieši jonizētais ūdens? Mūsu organisms ar laiku atskābējās. To mēs visi zinām. Brīvie radikāli, šlaki, jā, tas viss noved pie tā, pie mūsu novecošanas. Tad, lai pieturētu šo te procesu,
mums vajadzētu dzert tieši tādu ūdeni. Ja? Ūdeni, kas satur gan kalciju, gan magniju, gan natriju un kāliju. Ja? Jonu veidā, lai tas ieturētu šo novecošanas procesu. Un tātad šis produkts, kur jūs piedāvājat, ir ūdens jonizators, kurā mēs paņemam, ielejam tātad krāna ūdeni, un tālāk viņš šo ūdeni sadala sārmainā un skābā ūdenī, ja? Tieši tā, tieši tā. Mēs ielējam traukā, sadalot to ūdeni gan pamatraukā, gan izlējamā traukā, un tad taisam to ūdeni ar dažādiem režīmiem. Ir dažādi režīmi tādi, kā dzeramais ūdens, ēdienu gatavošanai, dezinfekcijai, tad mēs varam sagatavot visus ūdeņus, tas, kas mums ir vajadzīgs sadzīvē. Šajā aparāta, kur tas viss tiek sagatavots, ir arī šis skābais ūdens, ja? Ir arī skābais, tad izējušo ūdeni, teiksim, ūdens no krāna, kas atbilst dzeramā ūdens prasībām, ja? Mēs ielējam aparātā un attiecīgi sadalam uz divām frakcijām, ja? Tad saņemam sārmaino kāli, kalcijas, natrijas, magnijas un arī, teiksim, otro frakciju, tas ir chlors, flors, jods, tādas lietas. Tas ir dezinfektants, pretmikrobu līdzeklis, tas nav dzeramais ūdens, tas var būt ūdens, ko var izmantot arīgi, vai nu, teiksim, iepilinot, teiksim, degunā vai kaklā drusciņu pastrādāt. Tad mēs varam visu ko darīt ar šo te ūdeni, kā dezinfektantu un pretmikrobu līdzekli. Tātad šis noder gan ikdienā uzturā lietošanai, gan arī kaut ko tātad dezinfekcējot. Protams, ka kā skāps ūdens, tā arī sārmainais ūdens var izmantot arī sadzīvē, ne tikai dzeršanai. Ja? Var arī, teiksim, gatavot ēdienus, ja? Un būs, teiksim, mēs jūtīsim, un pat tēja kafija būs izteikta kā garša. Ja? Gan, teiksim, buljoni, vairāk novarīts, ja? Rīsi irdenāki, to visu mēs jūtīsim. Ja? Var iemercēt dārziņus, augļus, gaļu, ūdeni, sārmainā ūdeni un paturot kādu laiku izņemt tos nitrātus un nitrītus. To visu mēs varam darīt ar sārmaino ūdeni. Rūpnīca, kur ražo šos aparātus, atrodas Lietuvā pie mums kaimiņiem jau 28 gadus. Un visā pasaulē pārdodam šos aparātus. Jā, tad šī rūpnīca, var teikt, nu, viena no līderiem Austruma Eiropā noteikti. Jā, tad ir dažādi veidi un vairāk tie aparāti iet tieši uz eksportu. Vairāk nekā 95%. Nu, tātad, skatītāji, mums ir kļuvis jau daudz skaidrāk tas, ka šis ūdens, sārmainais ūdens, ko ir jādzer, palīdz mums gan saglabāt veselību, gan arī justies tā jauneklīgi un mundri, ko jau noteikti visi arī vēlas. Un vēl mazliet paturpinot par šo aparātu, tātad ir arī stienītis, kas palīdz mums izveidot sudraba ūdeni, cik es saprotu. Jā, ir tāda iespēja, un tas nav vienkārši sudrabots ūdens. Jā. Mēs varam uztaisīt sudrabu dažādos režīmos, dažādās režīmus un dažādas koncentrācijas. Un tas ir ļoti svarīgi, tāpēc, ka sudrabs ir smags metāls. Ja? Un tad ir ļoti svarīgi zināt, cik ilgi, prieš kā mēs to darām. Ja? Ir, protams, rekomendācijas, ir instrukcijas, un kā mēs to izmantosim. Sudrabs ir ļoti stiprs baktericīds, pretvīrusu līdzeklis. Un attiecīgi no koncentrācijām mēs varam to padzert profilaktiski, varbūt pat kādu laiku kā dzeramo ūdeni. Varbūt, ja kaut kāda simptomātika, tad mēs varam lielāko koncentrāciju uztaisīt. Varam taisīt ļoti lielas koncentrācijas un veikt baktericīdu apstrādi telpām. Principā šī aparāta instrukcijā viss arī ir skaisti uzrakstīts gan latviešu, gan krievu valodā cilvēkiem, lai varētu saprast. Jā. Un arī var vērsties pie jums pēc kādas konsultācijas. Ir rekomendācijas, kur būs sarakstīts, kā un cik ilgi var izmantot šo te sudraba ūdeni.
Un tā kā es teicu, sudrabam ūdenim ļoti svarīgi to zināt koncentrāciju, cik ilgi mēs varam to ūdeni izmantot. Ielējam ūdeni vispirm izņemamā traukā parasto Rīgas ūdeni no krāna līdz līmenim un pēc tam arī pamattraukā. Starp ūdeniem atrodas membrāna, kura nedod sajaukties tiem ūdeņiem, bet nodrošina to jonu apmaiņu. Kad mēs pielējam ūdeni, mēs uzliksim šo tā saucamo galvu ar elektrodiem. Anods, katods. Anods ir no ļoti dārga materiāla titāns apklāts ar irīdie rūtēnie oksīdiem. Un tas ir katods no nerūsējošā partika sterāla. Tātad uz tumšā elektroda mēs saņemsim to saucamā skābo nedzīvo ūdeni, dezinfektants un pretmikrobu līdzeklis. A šeit mums atradīsies sarmainais dzeramais ūdens. Ieslēdzot aparātu, mēs varam uzņemt vienu no režīma. Ikdienas dzēršanai, ēdienu pagatavošanai, manuālā izvēle, kur mēs varam uzlikt jebkuru pH līmeni, dezinfekcijai un tāds spiežam pogu starts. Viss, visu pareju aparāts taisa pats. Tas aizņem 4-5 minūtes, pēc kura atskanes skaņas signāls un ūdens, gan sarmainais, gan skābais, būs gatavs. Dargi skatītāji un raidījumu turpinājumā es ar Aivaru sarunāšos par vēl kādu svarīgu lietu, un tas ir gaiss, jo arī gaisa kvalitāte ļoti ietekmē to, kā jūtas cilvēks. Mums šeit priekšā stāv divi aparāti. Aivar, kas tie ir par aparātiem un ko viņi dara? Šeit mēs ar šo aparātu varam ionizēt gaisu un saņemt tādu gaisu, kas ir pēc zibens pie ūdenskritumiem. Ja mēs par ūdeni, par ūdens ionizātoru teicam, ka tas ir dzīvais ūdens ar negatīvo lādiņu antioksidanto, tad šeit arī tie negatīvie aerejoni taisa to ūdeni ļoti svaigu, mīkstu, atbrīvo no putekļiem. Un vēl ir šeit režīms ultravioleta lampa baktericīda. Jā, es atceros, bērnībā man arī vecmāmiņai bija tāda ultravioleta lampa, bet tajā gadījumā, kad viņi ieslēdza, tad telpā nedrīkstēja būt cilvēki. Kā ar šo aparātu ir? Jā, tieši tā. Tieši tā. Šī lampa ir drusiņ cita. Šeit ir nevis kvarca stikls, bet uviola stikls, kas neļauj ozonam tikt mūsu telpā. Un attiecīgi gan cilvēki pieaugušie vai bērni, gan maidzīvnieki var atrasties telpā visu dienu. Tātad šis aparāts var būt ieslēgts un tas cilvēkam nekādā ziņā nekaitē, bet tieši otrādi palīdz un gaiss ir kvalitīvs. Jā, tieši tā. Tātad es redzu, arī ir tie dažādi izmēri šīm lampām. Tas ir attiecīgi, cik lielai telpai viņš spēja? Jā, tas var būt līdz 20 kvadratmetriem, līdz 35 kvadratmetriem ar papildu ventilāciju, gaisa ventilāciju un varbūt pat ar divu iespēju izmantot automašīnu, automobīli, ja, ar 12 voltiem. Skaidrs pieslēgt tāpat kā telefonu. Tieši tā, arī mašīnā. Ir tīrs gaiss. Lai gaišas domas un labas sajūtas jums un jūsu līdzcilvēkiem. Tiekamies jau pēc nedēļas. Izstāsti savu stāstu Latvijai!